Vērmanas dārs. Līdzās puķu tirdziņam iekārtots preses kiosks, uz afišu stabu tiek līmētas neparastas afišas un avīžu zēns iznāsā jaunākās ziņas. Sensācija! Valda Latvijas pirmās brīvvalsts 20. Gada atmosfēra. Filmu studija Misturs Mediji sāka 50 dienu filmēšanas maratonu, uzņemot vēsturisku daudzsēriju filmu Emīlija – Latvijas preses karaliene. Tās centrā jaunāko ziņu un atpūtas izdevēja leģendārā personība Emīlija Benjamiņa. Mēs sākām ar vairākām ārā epizodēm, ar preses skandāliem, ar to, ka Emīlijai Benjamiņai dzimst ideja veidot žurnālu atpūta. No šodienas viedokļa tas unikālais, ir, par ko ir jārunā, ir tas, ka viņa bija tāds preses brīvības flagmanis zinājumu un brīdī. Viņa bija unikāla personība savam laikam, kā savā ziņā pēc tam arī kļuva par leģendu. Spēcīga, neordināra sieviete. Pārsteidzošākais ir visas periods, kā šī impērija sabruka, par to, kā tuvākie cilvēki viņas redakcijā kļuva arī par viņas nodevējiem un savā ziņā arī netieši slepkavām. Spilgto pretrunīgo Emīlijas Benjamiņas personību ar galvu reibinošiem panākumiem un traģisko likteni atveido aktrise Guna Zariņa, bet viņas vīru Antona Benjamiņa Juris Bartkeviča. Varbūt cita mēroga, bet tādi cilvēki, tādas sievietes ir pilna Rīga. Viņas mamma bija vešariene, un viņa izlēma nekad tā nedzīvot. Arī viņas talants bija tas, viņa prata pelnīt naudu. Tas ir ļoti mūsdienīgi. Es domāju par neatkarīgu, spītīgu, varbūt reizēm arī ne ļoti empātisku cilvēku. Nu, man tas ir liels izaicinājums, šis tēls. Trīs daudzsērija filmas sērijas veidos režisors Andis Mizišs, divas Kristīnas Želva, bet pēdējo vistraģiskāko Dāvis Sīmans. Savukārt noslēdzošo septīto dokumentālo daļu veidos Gins Grūbe. Emīlijas Benjamiņas un Antona Benjamiņa dzīves stāsts un viņu biznesa stāsts, par ko arī šī filma ir. Tas ir kaut kas tāds, ko mēs katrs varētu apskaust arī no šodienas viedokļa, jo tas laika fons, uz kura tas viss notika, tie lielie vārdi, tie, par ko mēs šodien lasam enciklopēdijās, ja, tā visa bija viņu dzīves daļa. Tie bija tā laika slavenākie publicisti, sabiedriskie darbinieki, rakstnieki, kas strādāja redakcijā, kur pa katru varētu arī taisīt atsevišķu filmu. Tikmēr Wagner zāle ir pārvērtusies par jaunāko ziņu un atpūtas redakciju, kur rotā no Benjamiņa ģimenes saņemtais īstais Antona Benjamiņa rakstāmgalds. Daudzsērija filmas Emīlija – Latvijas preses karaliene pirmizrāde iecerēta pēc gada, 2021. Gada rudenī, bet 2022. Gadā seriāli izrādīs Latvijas televīzija. Aneta Lesīte, Rihards Smelters, Latvijas televīzija.